Re, viss ēters ir te! Un ziņās jau esam vēstījuši, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apturējusi Rīgas teritorijas plānojumu nākamajiem gadiem, jo konstatēta tā neatbilstība likumiem un samērīguma trūkums starp iesaistīto pušu interesēm. Tā ir paudzes ministrs Artūrs Toms Klešs. Savukārt Rīgas mērs Mārtiņš Staķis norādījis, ka ar šo lēmumu ministrija tādā veidā uz vairākiem gadiem apturējusi Rīgas attīstību un plānojumu apturēšanas dēļ pašvaldībā neieplūdīs investīcijas daudzu miljonu eiro apmērā. Premjeras uzskata, ka abām pusēm ir jāatroda risinājums Latvijas galvaspilsētas attīstības nodrošināšanai. Ministra prezidents Krišjāns Kariņš šorīt pie mums uz interviju. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja mēs runājam par šo izveidojušo situāciju Rīgas domē un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas lēmumu par Rīgas teritoriālo plānojumu, vai pats esat šo jautājumu jau izrunājis ar ministru Artūru Tomu Plešu? Nē, es vēl neesmu, bet man jāsaka, man tas ir nedaudz nesaprotām. Šķiet, šobrīd viens lobijs, konkrēti azartspēļu lobijs, var reāli ietekmēt Rīgas attīstību vai kavēt viņu. Man šis liekas nepareizi, nesaprotami. Un faktiski nepieļaujami. Nevar būt tā, ka Rīgas attīstība tagad uz 3-4 gadiem ir iekavēta, iesaldēta. Tā ir mūsu galvaspilsēta. Bez Rīgas attīstības valsts attīstība nav iespējama. Tātad es esmu pārliecināts, ka ministram Rīgas doma jāapsēžās pie galdes. Es esmu pārliecināts, ka viņi var to lietu izrunāt, atrast risinājumu. Bet šobrīd kā ir, ka vienkārši iesaldē un tad nebūs nekādas attīstības 3-4 gadus. Tas nav man saprotams. Bet tad jūs šobrīd esat arī pārliecināts, ka tas ir tieši azartspēļu lobijs, kas ir apstādinājis Rīgas attīstības plānu? Es neesmu pārliecināts. Tas iespējas, kas paliek. Tas, kas ir publiski izskanējis. Un ja tas tā ir, tas man liekas, maigi izsakoties, nepieņemami un nenopietni. Tā ir valsts attīstība, faktiski, pa ko ir runa. Viņam jāatrod risinājums. Jūs sakat, jūs neesat vēl ar ministru Plešu par to runājis, vai jūs plānojat ar viņu par to runāt? Jā. Es regulāri tiekos ar ministru, es arī ar Pleškungu tikšos un par šo runāšu. Kamēr risinājums vēl nav atrasts, opozīcija esošā Zaļo un Zemnieku savienība prasa ministra demisiju, Satversmes tiesā ierosināt lietu par Pleša lēmumu apturēt azartspēļu ierobežošanu Ķekavā, un Rīgas doma tagad arī iecerējusi vērsties tieši Satversmes tiesā. Ņemot vērā šo manis minēto, vai esat pārliecināts, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs pēc vislabākajām interesēm pilda savus pienākumus un viņa krēsls ir stabils? Es līdz šim esmu bijis ļoti apmierināts ar viņa darbību. Šis lēmums vai tas rezultāts no tā lēmuma man pavisam mulsina. Tātad tur es domāju vēlreiz, lai apsēžās saprātīgi cilvēki pie galda, atrod risinājumu un ejam uz priekšu. Kad jūs plānojat apsēsties pie galda ar Plešu? Es neatceros kalendāru no galvas. Bet tas varētu būt tuvākajās dienās? Jā. Karš Ukrainā turpinās jau 35. dienu. Ja runājam par Latvijas drošību, valdība vienojusies aizsardzības budžetu palielināt pakāpeniski līdz 2,5% no IKP, tātad 2025. gadā. Bet mēs vēlamies arī jautāt par iekšējo drošību un jāteic, ka paralēli aktīvai karadarbībai notiek arī informatīvais karš. Protams, pie mums Latvijā slēgti propagandas kanāli, arī dažādi veidi portāli. Būtiskais jautājums par informācijas piemību tiem Latvijas iedzīvotājiem, jo netrūkst tādi, kas ilgstoši gadu desmitiem ir dzīvojuši šajā propagandas sistēmā. Jā, mēs par šo pirmdien runājām sadarbības sanāksmē kultūras ministrs, kurš atbild par mediju politiku, piedāvāja faktiski kopā ar NEPLP, ka tas piedāvājums pie tā laikam tiek strādāts, ir, ka mēs varētu no valsts, pa valsts naudu iespējams apmaksāt zināmas kanālus, kas tiktu bezmaksas apraidīti visiem. Ir ļoti daudz visāda veida kanāli Krieva valodā, kas nav Krievijas propaganda, sākot ar ziņa aģentūrām, piemēram BBC un tā tālāk, kam ir arī Krieva kanāls, ir arī izklaides programmas, tā skaitā Ukraiņu un citu. Tātad tiek tagad strādāts. Viens ir, kad nogriež propaganda, tas ir sākums. Bet propagandas vietā ienāk informācijai, pieejamai informācijai. Šobrīd kultūras ministrs, kā saka, pie šīs politikas strādā un NEPLP pie praktiskiem ierosinājumiem. Jā, izskatās, ka vēl divas nedēļas strādās, mums tā ir izskanējis ziņās. Tātad meklējot tos kopsaucējus Nacionālajai apvienībai, piemēram, ir nostāja, kā Rituvars Jansons vakar kolēģiem Panorāmā teica, ka, piemēram,
panorāmas saturs, tad būtu vai nu jātulko, vai nu vienkārši jātitrē krievu valodā. Vai tas būtu efektīvs veids, kā uzrunāt krievisku runājušu auditoriju? Es tiešām neesmu šeit speciālists. Es saprotu arī, ka valdības partneriem ir dažādi, varētu teikt, arī ideoloģija, kas diktē, kā viņi argumentē. Un faktiski šobrīd katrs kļūst savus ideoloģijas gūsteknes, kas mums valstī jāatrod. Ir reāls risinājums. Mums ir jāsaprot un jāatzīst, ka ir cilvēki, kas dzīvo Latvijā pareizi vai nepareizi, ja pārsvarā būs vecāku gadgājumu, kas vāji pārvalda latviešu valodu. Šis neatiecās uz skolas jaunatni, bet tas attiecās uz, nu, teiksim, mans paudzes vecākiem cilvēkiem, diemžēl. Mēs varam vainu, kā saka, dusmoties par to, kas nav darīts 30 gadu laikā, vai vienkārši atrast risinājumu, kur šiem cilvēkiem būtu viņu valodā arī pieejama informācija, kas nav Krievijas propaganda. Es domāju, ka cilvēkiem jāsniedz informāciju, kas viņiem ir pieejama. Protams, par jaunatni, par skolu, par latviešu valodu, bez vārda runas, mums jābūt vienotai skolas sistēmai tikai latviešu valodā. Es domāju, jau 30 gadus, bet kas attiecās uz informatīvo telpu, mums ir svarīgi šeit apvienot sabiedrību. Līdzīgi kā Ukraina to ir izdarījuši. Mēs redzam, ka reģionos pilsētās, kur pārsvarā runā krieviski, tie cilvēki pārliecināt Ukrainas patrioti, kas karo gatavu mirt, lai tikai pretotos Krievijas uzbrukumam. Tas nav etnisks karš, tā ir Krievija, kur cenšas iznīcināt Ukrainu. Un mums ir Latvijā jāsaprot, ka ja Krievija kā agresora valsts, ja viņi uzvarētu Ukrainā, viņi jau varētu tikpat labi skatīties, kur tad tālāk. Un, lai mēs būtu noturīgi pret to, mums ir vajadzīga vienota sabiedrība sākotnēji informatīvā telpā, ka mēs visi saprotam un pieņemam, ka Krievija ir reāli bīstama agresora valsts. Jūs minējāt tos ideoloģiskos valgus, kas ir, protams, pēc partijiskās piedarības, bet jūs redzat, ka partneri varētu būt gatavi no tos valgus tad vaļīgāk pasiet un paši izkāpt no savām komforta robežām pāri un piekāpties tajā jautājumā, kas ir par valsts drošību? Es varu teikt, ka sadarbības sanāksmes diskusija pirmdien bija ļoti laba diskusija. Viņa nebija ideoloģiska diskusija, viņa tiešām bija praktiski, ko un kā mums vislabāk darīt. Es esmu pārliecināts, ka risinājums tiks atrasts. Tikmēr Latvijā ierodas arvien vairāk Ukrainas kara bēgļu. Vakar pie mūsu intervijā bija finanšu ministrs Jānis Reis. Viņš minēja 11,3 miljonu eiro paredzēt tieši viņu izmitināšanai. Protams, noteikti aktīvs darbs ar pašvaldībām. Pašvaldības arī lem par šo. Kā jūs redzat šobrīd, nu, cik vispār liela ir mūsu valsts kapacitāte uzņemt šos bēgļus? Sākotnēji izskanēja 10 tūkstoši. Protams, tiek lēts, ka ieradīsies vēl vairāk. Vakar, pieņemsim, Rīgas mērs Mārtiņš Staķis teica, ka izmitināšanā Rīgā, pieņemsim, jau ir ļoti, ļoti tuvu kapacitātei. Arī skolās vietas, bērndārzos vietas. Nu, te ir tā. Izglītības sistēma saka, ka mums ir spēja uzņemt kaut kur 23 tūkstoši papildus skolēnas. Faktiski tas ir, lai neveik skola konsolidācija, tās pustukšās skolas varētu uzpildīt ar bēgļiem. Nu, tā es apmēram to sapratu. Bet skaidrs, ka mūsu valstī ir kapacitāte uzņemt. Mums ir tagad plāns uz tām pirmām 90 dienām, un kas ir jāpanāk, ka visi nenonāk Rīgā, bet ka no Rīgas arī tiek vienmērīgi vai varētu teikt, proporcionāli iedzīvotāju skaitam pa visu valsti izmitināti. Tas ir sākotnē, bet mūsu mērķis valstī ir faktiski šos cilvēkus pēc iespējas ātri ieintegrēt mūsu sabiedrībā. Viņi var saņemt tagad darba atļaujas, lai viņi, un vairums viņi ir ar kādu izglītību, daudz pat ļoti labu izglītību, ka viņi varētu atrast darba iespējas un ka bērni varētu iet uz skolās. Mēs redzam, katru dienu, ka tie, kuri piesakās uz skolām, tas skaits aizvien aug, un kas ir būtiski arī, kaut gan tas jau likumā nav noteikts, kaut kur pār 80-90% šo bērnu piesakās tomēr latviešu skolās. Tātad tas ir signāls, ka šie cilvēki, iespējams, daudz no viņiem paliks ilgāku laiku, mēs nezinām, cik ilgi būs karš, un pat, ja karš izbeigtos šodien, ja tie cilvēki nāk no Austrum Ukrainas pilsētām, kuras ir iznīcinātas, uz ko un kad tad viņi varēs kādā veidā atgriezties. Tātad mums ir jābūt ar atvērtām rokām, lai šie cilvēki ne tikai tās pirmos trīs mēnešus palīdzēt, bet lai viņi varētu ieiet mūsu sabiedrībā. Un es domāju, ka ja mūsu sabiedrība ar atvērtām rokām, es domāju, ka šie
bēgļi, cilvēki, kuri bēg no kara, viņi būs arī pateicīgi mūsu valstī par to, ka mēs viņus uzņemam, un viņi būtu tādi cilvēki, kuri varētu ļoti labi ieintegrēties sabiedrībā, kuri būtu paši interesēti, kas kļūtu daļa no mums. Mēs visi, protams, ļoti ceram, ka tas karš beigsies pēc iespējas ātrāk, bet skaidrs, ka jautājums par energo neatkarību nekur nepazudīs. Šobrīd Eiropa spēr ļoti lielus soļus, lai stiprinātu savu energo neatkarību. Un jautājums, protams, ir arī par Latviju, par gāzes nodrošinājumu. Būtiski jautājums, iepriekš daudz runātais, tad apstādinātais sašķidrinātās dabasgāzes termināļa projekts Skultē. Jūsu viedoklis jāīsteno? Es līdz šai dienai neesmu redzējis konkrēta piedāvājuma. Vakar man bija saruna ar ekonomikas ministru. Es saprotu, ka ir grupa, kas, nu, kādi investori, kas interesējās Rīgā terminālu uzbūvēt. Tad ir Skultē, kas domā būvēt terminālu. Es arī saprotu, ka Igaunijā Paldiskos, nu, pie Tallinas arī ir projekts. Nu, tad jāskatās, kas tie pa projektiem ir, vai tie ir, varētu teikt, īsti investori vai šarlatāni. Jūs ir arī domas arī par šarlatāniem iespējami? Es pieļauju. Nu, mūsu valsts pieredze šādiem projektiem arī pievelk, nu, vienkārši viltvāržus. Bet es nezinu, vai ir vai nav šajā gadījumā. Tas ir jāizvērtē un jāskatās, kurš no projektiem varētu visātrāk tik īstenots un kurš no projektiem mums kā patērētājiem varētu vismazāk izmaksāt. Jo, ja jābūvē kādu infrastruktūru, nu, tas jau ieies tarifā. Tarifs jau ieies elektrības cenā galu beigās. Tātad mums ir jāskatās tīri pragmātiski, kā varētu vēl vienu terminālu nodrošināt, ko investori prasa vai neprasa no valsts, vai viņi prasa kādas garantijas. Nu, mums ir pieredze ar OIKiem un šādiem. Nu, mums jābūt ļoti uzmanīgiem. Kurš būs tas, kas izvērtēs, lai tiešām šādās te lamatās kārtē reiz neiekrist? Ekonomikas ministrija ir atbildīga par to. Beigās, ja mēs vien vai otru, vai varbūt vēl kāds projekts parādīsies, kā trešo projektu nozīmēt par valsts nozīmes projektu, tā būtu visa valdība. Un ja viņi nozīmēt par tādu valsts intereses projektu, tad viņiem būtu pātrināt visas saskaņošanas procedūras, kas arī mūs interesēs. Šobrīd tiek agrīnā izvērtēšana. Es pats neesmu ticies ne ar vienu, es neesmu redzējis uz papīru, vai ir, vai nav nopietni. Gadiem ilgi runāts par šo, bet nu, pa daudz ko ir gadiem ilgi runāts. Latvijas Banka šodien publicēs jaunākās prognozes par Latvijas ekonomisko izaugsmi. Tas, ko mēs redzam realitātē, dzīves dārdzība iet uz augšu, degvielas cenas pieauga, energoresursu cenas, arī pārtikas cenas pieauga. Un šobrīd tiek strādāts pie mērķētu atbalsta mehānismu izstrādes, lai palīdzētu tiem, kam tas visvairāk tiešām nepieciešams. Jums kā valdības vadītājiem ir skaidri, nu, gan sev, gan arī ministrijām atbildīgām definēt šie mērķi, laika rāmis, kad tad šiem mērķētajiem atbalsta veidiem būtu jābūt skaidriem? Mums tiem atbalsta veidiem jābūt skaidrīgākā tuvākās nedēļās. Mums šobrīd ir energo pabalsti, tā varētu teikt, kas iet līdz maija mēnesim, vēl visu nākamu mēnesi viņi būs iedarbīgi. Pēc tam, nu, beigsies apkuru sezona, bet tad ir gaidāms, ka elektrības rēķini ies visiem uz augšu, jo šobrīd viņi ir mākslīgi, nu, tā tiešām ļoti pazemināti. Pat daudziem ir maksā mazāk rēķini nekā agrāk, nu, viņš aizies ne tikai uz bijušo līmeni, bet laikam tarifi ir izmainījušies, viņš varētu būt nedaudz dārgāks. Šādos apstākļos ir svarīgi, ka tie cilvēki, kuriem visi ierobežotāki līdzekļi, nu, tur būtu pensionāri, tur būtu, nu, daudz bērnu ģimenes, nu, kur uz pelnošo ir daudz uzturāmo. Mums ir jābūt mehānismam, ka mēs varam pirmkārt identificēt, kuri ir tie, kuriem būtu jāpalīdz, un tad ir arī skaidrība, kādu palīdzību mēs viņiem sniegsim. Nu, kādā veidā, vai tas būtu naudas pabalsts, vai tas būtu kaut kāda rēķina atlaide, nu, tur ir dažādas iespējas. Bet tuvākajās nedēļās tas varētu būt skaidrs? Viņam ir jābūt tuvākās nedēļās pilnai skaidrībai, ko mēs darīsim, un tad varbūt vēl paies kādas nedēļas, kamēr visas detaļas pieņem. Bet tas, ka koalīcija šobrīd ir vienojusies valdībā, mēs to esam runājuši, ka tie būtu mērķēti pabalsti, kas ir nepieciešama, tik tā mēs esam tagad, kā mēs tiksim pie tiem mērķētiem pabalstiem. Jā, nu un vēl viens jautājums. Dīzeļdegvielai augsta cena, vienā brīdī pat augstāk nekā benzīns kļuva. Un tagad vēl vairāk bažu raisa tas, ka no 1. aprīļa varētu būt vēl dārgāk, jo stāsies spēkā šī jaunā prasība par biokomponenšu piemaisījumiem degvielai. Izskatā arī viedoklis. Šobrīd ir karš, ir krīzes situācija. Nu, atliekam šīs prasības ieviešanu.
lai vēl vairāk nesadārdzinātu degvielu? Jā, vakar arī valdībā par šo mēs runājām. Cik es saprotu, tā grūtība ar atlikšanu ir tas, ka nu, vairum tirgotāji jau ir visas līgumas noslēguši, tā degviela jau ir, viņi droši vien jau Latvijā fiziski atrodas. Nu, kā saka, vai varbūt jau benzīna tankos ir, to es nezinu. Mums arī ir drusku jāskatās, šobrīd ir karš, bet šī prasība, kas saistās ar Eiropas direktīvām, ka tik mēs, kā saka, neiedzīvojamies to, ka mums pēc tam būs jāmaksā miljoniem Eiropas komisijai sodnaudās. Bet jūs esat pārliecināts par to, ka par to varētu sodīt? Eiropā tagad ir daudz sarunu par dažādu zaļo mērķu atlikšanu. Es tikai saku, ka šie ir apsvērumi, kuras ir jāsaprot. Mums ir arī daudz runas par to, kad vajag nu, tagad degvielas nodokli samazināt, bet te es gribu atgādināt par šo, ka mēs pērkam degvielu. Diemžēl pārsvarā pa pašu degvielu mēs maksājam Krievijai. Nodokļi, tas, ko mēs paņemam savai valstī. Un te iznāk tā, ja mēs tos nodokļus sakam, ka nemaksājam, tad mēs visu naudu dodam Krievijai. Viņi pērk tankus un postārā Ukraina. Bet nodokļus, kas mums ir vajadzīgi, lai pirkt aizsardzības nu, ieročus, mums tās naudas nebūs. Tas vienkārši nav pareizi. Tātad šeit ir jāskatās ar vēsu prātu. Un tāpēc tas, ko mēs meklējam darīt, ir palīdzēt cilvēkiem ar mērķētiem atbalstiem. Bet tātad biokomponenšu piemaisījumi paliek spēkā, tas netiek atcelts, no 1. aprīļa būs? Šobrīd tas, ko arī ekonomikas ministrija nu, pēc analīzes izskatās, ka tas šobrīd paliks spēkā vai kaut kas nākotnē mainīsies, to es jums tiešām nezinu par teikt. Par cik tas sadārdzinās? Es to cenu arī nezinu jums teikt. To mēs laikam redzēsim tad, ka viņš būs. Man tiešām skaitļi nav galvā. Tur izskanēja, ka 10-14 centi varētu būt. Tas ir milzīgs pieaugums. Tas nozīmē viss pārējā sadārdzināšanos. Vēlreiz to visu es saprotu, bet no malas izklausās ļoti viegli. Vienkārši nedarīsim un viss, bet ir ļoti daudz, kas praktiskai skaitā piegāžu ķēdes, līgumi, saistības, kas ir visā Eiropas Savienībā. Eiropas Savienībā es esmu viens no tiem, kurš argumentē, ka mums vispār ar šīm, teiksim, degvielas piedevām vajadzētu pārdomāt, ka mums, ņemot vērā kara situāciju, arī Ukrainas situācija un Krievijas situācija graudiem, mums zemes platības vajadzētu veltīt pārtikas graudu ražošanai, nevis degvielas izejvielu ražošanai, rapsim un tā tālāk. Bet šis ir lēmums, kas būtu jāpieņem visā Eiropas Savienībā. Tas tagad tiek skatīts, vai būs kāda lielāka maiņa, es nezinu, bet tādas maiņas notiek, teiksim, gada griezumā, nevis tur trīs dienu vai trīs nedēļu griezumā.